Bet šobrīd uz sarunu esam aicinājuši digitālās dezinformācijas pētniece Niku Aleksejevu. Sveicināt, Nika! Mums vairāki eksperti, ar ko šodien pētnieki, arī ar kuriem esam tikušies politiķi, ir iezīmējuši dažādus riskus, kurus amatpersonas ņem vērā un ar kuriem būtu jārēķinās, sekojot šiem lēmumiem un pēc tam arī aktīvai darbībai, sākot no šīs nedēļas par pieminekļu demontāžu. Nika, vai jūs varat iezīmēt, kas tad notiek digitālajā vidē, vai šie notikumi Rīgā, Pārdaugavā jau ir tā teikt, pamanīti un guvuši atskaņas? Jā, noteikti šie notikumi ir pamanīti kopš vakardienas. Ja mums Latvijā šobrīd visa uzmanība ir pievērsta tieši šīs stēles, jeb obeliska demontāžai, mēs to skatāmies dzīvajā ēterā, tad Krievijā lielā mērā tiek uzskatīts, ka tā demontāža ir sākta un iespējams pat jau pabeigta, jo ziņas par to pienāk Krievijā jau no vakardienas un tikai tagad sāk parādīties arī tādi kā viedokļi par to, ka lūk krievvalodīgie vai krievi Latvijā tiek apspiesti. Tātad intervija vienā no Krievijas valsts televīzijām, kur vietējā krievvalodīgā Latvijā stāsta, kā viņa tiek apspiesti, šobrīd diezgan prominenti parādās VK, kas šobrīd varētu teikt ir analogs Facebookam, jo kopš kara sākuma Facebooks Krievijā vairs nav tā pirmā platforma, kurā spriest par to, kas notiek digitālajā telpā. Ja mēs vēlamies saprast, kas notiek Krievijā, mēs aplūkojam, kas notiek Vkontakte un Telegramā. Savukārt, ja mēs skatāmies uz Facebook un Twitteri, tad tur lielākoties par šo tēmu izsakās vietējie vai latvieši vai arī angļu valodā diezgan lielā mērā šim tiek pievērsta uzmanība. Un, protams, Baltijā, jo jāsaka, ka šobrīd tas ir tāds kā tā ir tendence. Pagājušā nedēļa Igaunijā tika demontēti vairāk pieminekļu, viens no tiem visskaļākais iespējams Narvā tanks. Šodien arī ziņo par pieminekļu demontāžu, līdzīgu pieminekļu demontāžu Lietuvā. Tāpēc es domāju, ka daļai Krievijas auditorijas liekas, ka tas notiek visā Baltijā un konkrēti Latvijai varbūt nav pievērsta tik tādu fokusētu uzmanību un it īpaši šobrīd šai sēles gāšanai, kā izskatās pie mums. Bet kas ir tie vēstījumi, kas izskan? Tie, kas izskan tieši Krievijā vietējā auditorijā? Jā, jā. Kā viņiem tiek mēģināt stāstīt par to, kas pie mums notiek? Nekas jauns neizskan. Lielā mērā tiek runāts par to, ka šis piemineklis esot bijis atbrīvotājiem no fašistiskā režīma. Tātad šī vēstures lapus tiek it kā dzēsta un tiek mēģināts savilgt, ka lūk, pie mums šeit ir nacistiski noskaņoti cilvēki. Protams, tiek pieminēta rusofobija, cilvēku tiesību apspiešana, šīta divpusējās vienošanās pārkāpšana. Principā nekas jauns, mēs par to esam dzirdējuši, kopš vispār Krievija saprata, ka mēs esam stingri nolēmuši demontēt šo pieminekli. Nika, atminos dienu, kad Saeima paziņojumā atzina Krieviju par terorismu atbalstošu valsti, tūlīt sekoja kiberuzbrukums Saeimas mājaslapai. Ja bišķi nošķiram no dezinformācijas, vai ne? Vai jūsuprāt, mēs arī šajās dienās, šajā brīdī varam gaidīt arī šādi veidā atbildes reakcijas kādas? Noteikti. Pastiprinātas kiberuzbrukumus mēs esam izjutuši principā kopš kara sākuma. Un varam arī novērtēt, cik labi ir strādājuši mūsu kiberdrošības eksperti. Mēs neesam līdz šim neko sajutuši. Varbūt tik pa laikam kāda valsts iestādes mājaslapa uz brīdi nestrādāja, bet katrā ziņā tādu lielu skādi šie kiberuzbrukumi mums nav nodarījuši. Tas nenozīmē, ka uzbrukumu nebūs, ka tie neturpināsies. Taču varbūt, ja atgriežamies no kibertelpas atpakaļ pie informatīvās telpas, kas tālāk varētu notikt, ja mācāmies no tā, kas notika 2018. Gadā ASV vidējā termiņu vēlēšanu laikā,
Tika piekopta stratēģija, kur tika sarīdītas divas ideoloģiskas nometnes. ASV tās ir idejas, ko pārstāv demokrāti un republikāņi. Savukārt pie mums varētu mēģināt sarīdīt savā starpā cilvēkus, kas ir nacionalistiski un varbūt vairāk prokrieviski noskaņoti. Ne obligāti prokremliski, bet nu, varbūt cilvēki, kas aizstāv ideju par sadarbību ar Krieviju, labām attiecībām ar kaimiņu valsti. Ja mēs runājam tieši par troļu aktivitāti, mēs teorētiski varam gaidīt, ka tiek izveidotas grupas, kur ir gan ļoti radikāli šīta nacionalistiskā virziena pārstāvi, kur uzbrūk jebkuram, kurš izsaka tādu prokrievisku pozīciju, gan arī radikāli prokrieviski pārstāvi, kuri atkal stāsta, ka lūk šeit ir nacisti un kā viņi apspiež krievvalodīgos Latvijā. Un daļa no šīm aktivitātēm varētu būt arī iestudēta, tādā ziņā, ka tiek izveidoti konti, kuri nepiedar īstiem varbūt šiem cilvēkiem, kur patiešām jūtas vienā vai otrā veidā noskaņoti, bet nu, tad tie tiek koordinēti. Mūsu darbs savukārt ir atrast pietiekami pierādījumus, lai pierādītu, ka šāda aktivitāte tiešām notiek. Šobrīd es runāju ļoti hipotētiski. Runājot par vēl vienu draudu, ko mēs varētu sagaidīt, varbūt ne šodien, varbūt pēc nedēļas, varbūt tieši vēlēšanu kontekstā, jo šobrīd mums ir vairākas populistiskās partijas, kuru stratēģija ir vairot sabiedrībā emocionālas reakcijas uz valstī notiekošo, un tad iespējams izaicinājums būs tieši nošķirt, kas ir šīta vēlēšana, kas ir vēlēšana efekts un kas ir efekts, ko ir varbūt panākusi tiešām, iejaukšanās no ārpuses. Tas būs mūsu kā digitālo pētnieku izaicinājums. Un kāds būtu jūsu tas ieteikums sabiedrībai, kā uz šādām lietām neuzķerties? Sabiedrībai novēlu paturēt vēsu prātu, vērot vēsturi, kā tā notiek, piedalīties, ievērojot visas ētikas un morāles normas, noteikti neļauties provokācijām, nebūt vardarbīgiem ne fiziski, ne arī vārdos, jo nekas, kas tiek izteikts internetā komentāru sadaļā, tas nepazūd. Jebkurā brīdī kāds var uzņemt ekrānu šāviņu, un ja jums liekas, ka lūk, jūs izgājat šādā veidā savas dusmas, dusmas vairo dusmas. Tāpēc iesaku saglabāt vēsu prātu, diskutēt, ja tas ir nepieciešams slēgtās draugu grupās, un nu, neradīt precedentus, kas... Nu, var teikt, varētu kaitēt gan savai reputācijai, gan arī mūsu valsts kopējai reputācijai.